Mīnus 79 grādu temperatūrā ledusskapī, kuram var piekļūt tikai ar parodu, te tiek glabāti 3 līdz 6 ml katra Latvijas genoma izpētes pētījuma dalībnieka anonimizēti asins paraugi. No asinīm tiek iegūts ģenētiskais materiāls jeb DNS. Tad tālāk darbs smalkai tehnikai, kas viena genoma sekvencēšana veic aptuveni nedēļu, dažkārt pat ilgāk. Šeit jau ir viens runs beidzies, te ir 16 cilvēki nosekvenēti. Tas viss notiek uz šādiem te tā saucamiem falsoliem, plūsmu šūnām vai čipiem, kā kurš viņus sauc. Šeit viņu liek virsū. Un tālāk jau tad aparāts visu pats nosaka. Kaspars Megnis stāsta, ka strādājot pie šī Latvijas genoma references projekta arī pētniekiem iemirdzas acis. Pašlaik atšifrēti 800 iedzīvotāju asins paraugi. Un izpētot tieši Latvijas iedzīvotājiem raksturīgo un salīdzinot to ar citās valstīs atklāto, Kaspars bija pārsteigts. Lielā mērā es biju varbūt nedaudz gaidījis, ka šīs te ģenētiskās atšķirības starp Latviju un citu valstu iedzīvotājiem, ka tur tāpat Eiropa vien ir, kas gan tur atšķirīgs varētu būt, bet tomēr tie līdzinie rezultāti rāda, ka nē, tur tomēr ir diezgan labi redzams, no kurienes kurš ir nācis. Jānis Kloviņš tikmēr rāda, kā pētījuma dati apkopoti grafikās. Tie norāda, ka mūsu eiropiešu genoms būtiski atšķiras no Āzijas un Āfrikas iedzīvotāju genoma. Eiropiešiem ir daudz līdzīgā, un tomēr mēs atšķiramies. Zilganā krāsa, kuras Latvijas iedzīvotāju genoma struktūrā ir visvairāk, nozīmē uz mednieku vācēju genomu. Līdzīga genoma struktūra ir vēl tikai lietuviešiem un mazliet igauņiem. Lietuvieši un latvieši tiešām laikam pēc mūsu datiem ir vislīdzīgākie. Un, protams, arī igauņi, kuriem arī šī mednieku vācēja komponenti ir diezgan lielā proporcijā. Un, protams, jo tālāk no Latvijas, jo vairāk šī te genoma komponenti tā kā izšķīst vai pazūd. Nākošais posms mēs arī skatīsimies. Vai tas kaut ko atstāj iespaidu uz šo slimību riskiem, vai no šīs genoma kaut kādas arhitektūras ir kaut kas, kas ietekmē tos genoma riskus. Pētot Latvijas iedzīvotāju genomu var noteikt pat reģionu, no kura cilvēks nācis, un katrai tautai raksturīgo. Apkopojot visus datus vienotā Eiropas datubāzē, tiek pavērtas durvis plašākai pētniecībai. Tagad ir nepieciešamas medicīnā tieši retajām slimībām, reto slimību diagnostikā, kad ārstiem tiešām atsūta tādu kā aizdomās turamo mutāciju, un viņiem vajadzētu pārbaudīt. Varbūt Latvijā viņi ir sastopami. Viņi to nevar izdarīt, jo tādas Latvijas specifiskas references nav. Tāpat tas ir vēža terapijā, kur arī šīs te vēža mutācijas, kas var izraisīt slimību, ir ļoti būtiski salīdzināt viņas ar to, kas vienkārši cilvēkiem populācijā ir sastopams. Tās ir tās lietas, kur mēs genoma referenci varēsim izmantot jau šodien. Jaunizveidoto datubāzi tad arī varēsim izmantot dažādu ģenētisku raksturu slimību labākai diagnostikai, pētniecībai, audzēju pētniecībai un diagnostikai un dažādām tamlīdzīgām lietām. Pētījumu plānots pabeigt aptuveni pēc gada. Pētniekiem nepieciešama vēl aptuveni 2000 Latvijas iedzīvotāju asins paraugi. Īpaši aicināti Latgales un Zemgales iedzīvotāji. Zinātnieki uzsver, dati ir anonīmi, taču pētījuma programmas beigās pētījuma dalībnieki varētu privāti saņemt vairāk informācijas par savā asins parauga atklāto, toskait par dažādu slimību riskiem nākotnē. Zento Zobalodīgu uz Graudiņš, Latvijas televīzija.